čau, čau. Lai tik šis nav tas čalis, kas raksta scenārijus par grāmatniekiem. Jē, laikam jau ir ko. Iman, laikam jau tu mani atceries, vai ne ko? Ai, pīlāķos, rūpi saldā, kādeņi palik. Viena pati ziemsalā aizmirstā. Čau, vecīši! Sveicieni jums lielajā mīlas dienā no Malagas, no manis Santa Kiopa un no brāļiem, kuri nāk no pļavām lielajā ostu pilsētā, kur mazie kuģi nepiestāj, bet lielie pelpus garā. Lai tev viss notiekās, lai jūsu mīlestība ir mūžīga, lai ir saticība, laime un nauda un, nu, protams, uzticība. Un viss tas labākais jūsu kopdzīves laikā. Mīļi sveicieni! No manis Sanda Kiopa no Malagas!